Labrīt, Ilze! Labrīt! Cik tad ir bez elektrības palikušo mājsaimniecību šobrīd? Elektroapgāde šorīt vēl traucēta ir aptuveni 4000 mājsaimniecību. Un, jo saskaņotas un operatīvas darbības rezultātā līdz šim rītam ir ievērojami samazināts bojājums skaits atjaunojot elektroapgādi aptuveni 21000 mājsaimniecību. Nu, jāsaka, ka visvairāk bojājumi vakar bija Latvijas austrumu daļā Balvu, Rēzeknes, Daugavpils novadā, aptuveni 10000 bez elektroenerģijas piegādes bija Ludzas un Krāslavas novadā. Kad šī situācija varētu normalizēties un vairs nebūt cilvēku, kuriem elektrības nav? Šīs dienas gaitā noritēs darbs pie tehniski sarežģīto bojājumu novēršanas elektrolīnijās. Tie ir zibens bojāti balsti, sarauti vadi vairākos līniju posmos, īpaši teritorijās, kur ir apgrūtināti piekļuve, purvos, mežos. To ir grūti prognozēt, bet nu, mēs cītīgi strādāsim. Gribu piebilst, ka jau naktī 69 elektromontīras brigādes turpināja darbu. Skaidrs. Šodien tiks iesaistīti maksimāli spēki, lai pēc iespējas drīzāk bojājumus novērst. Liels paldies par sadarbību.